Jaunais normālais – tā sabiedrisko pakalpojumu regulātors par elektrības sadales un pārvades tarifu palielinājumu, kas nepatīkam pārsteidzis lielāko daļu mājsaimniecību, jo īpaši privāti mājās. Arī politiķi apšauba vairāk kārtīgā sadārdzinājuma pamatotība, tomēr valsts uzņēmums sadales tīkls uzsver. Tarifa pārskatīšana plānota vien pēc pusotra gada, un visu pirms iedzīvotājiem pašiem jāvērtē, vai tik jaudīgs pieslēgums ir nepieciešams. Turpina Anete Bērtule. Laipni lūgti jaunajā realitātē. Pārvades un sadales pakalpojumi no nepilniem 7 eiro uz 18,5. Šādi un līdzīgi ieraksti pārpludinājuši sociālos tīklus, kopš cilvēki saņēmuši elektrības rēķinus par jūliju, kad stājās spēkā jaunie pārrēķinātie tarifi. No mājsaimniecībām ar rēķinu pieaugumu jārēķinās praktiski visiem, bet skaitliski vismazākais tas būs dzīvokļos, kur aptuveni 90% ir vienas fāzes pieslēgums un attiecīgi arī tarifu pieaugums par aptuveni 6 eiro. Bet ar 6 eiro pieaugumu cauri tiks tikai aptuveni trešā daļa privātmāju īpašnieku. Vēl trešdaļai rēķina augs par vidēji 12 līdz 15 eiro, bet atlikušajiem 30% jārēķinās ar 18 un vairāk eiro pieaugumu. Daudziem tas nozīmē vairāk kārtīgu tarifu pieaugumu, tomēr sadales tīkls aicina procentus nerēķināt. Es aicinātu skatīties tomēr uz absolūtajām vērtībām, jo procenti izskan ļoti draudīgi, tomēr mēs šeit runājam par dažu eiro pieaugumu. Un tātad sadales tarifs nav pārskatīts kopš 2016. Gada. Un neskatoties uz to, ka uzņēmu šajā laikā ir samazinājis darbinieku skaitu par aptuveni 1/3, arī mūs ir skārus šīta kopējā vispārējā inflācija. Mājsaimniecībām ar lielāko pieaugumu uzņēmums aicina pārskatīt pieslēguma jaudu, gan fāžu, gan ampēru skaitu. Vai nepieciešams lielais ampēru skaits, jo projām mums ir tādas mājsaimniecības, kurām ir 32 ampēru, 40 ampēru pieslēgums. Līdzīgi padomu dod arī regulators, vienlaikus aicinot izvērtēt, vai jaudīgāks pieslēgums nebūs nepieciešams nākotnē, iegādājoties, piemēram, siltumsūkni vai indukcijas plīti, jo jaudu samazināt var pat brīvu, bet tās palielināšana ir maksas pakalpojums. Vienlaikus regulators atzīst. Šis ir jaunais normālais. Un no tā ir arī ieguvējs, saka regulators. No kārtības, kad lielāku tarifa daļu veido fiksētā daļa, iegūs lielie energoietilpīgie uzņēmēji. Tarifu atkal pārskatīt plānos tikai pēc pusotra gada. Šeit tarifi ir vērtēti, izmaksas ir ekonomiski pamatotas un tās ir ņemtas vērā. Un tie tomēr ir kopš iepriekšējā tarifa pieauguma 7 gadi pagājuši. Šajā 7 gadu laikā šīs izmaksas ir augušas. To gan apšauba koalīcijas politiķi, norādot uz vairāk kārtīgo elektrības cenas kritumu kopš pīķa pirms gada. Daļai tika mazināts šis sadales tīkla tarifs, bet viņš vienalga ir nesamērīgi liels, neadekvāti liels īpaši mājsaimniecībām. Būtu regulāri jāpārvērtē izmaiņas elektroenerģijas cenā, jo tiešām šīs elektroenerģijas cenas sadārdzinājums bija primāri pamats šai tarifu celšanai. Šobrīd elektroenerģijas cenas strauji mainās. Protams, rodas jautājums, vai mūsu valsts regulators ir vai nav savu uzdevumu augstumos. Cik liela elektrības cena fiksēta jaunajā tarifā, gan regulators, gan sadales tīkls izvairās nosaukt, bet sadales tīklā uzsver, ka tā veido mazāko sadārdzinājuma daļu. Anete Bērtule, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.